1985 fue la revisión cantante en los 1970. Y así ha existido. No estaba cerrado, pero no se consideraba como parque, no tenía esas estructuras, no tenía esas casas. Māris, jā, tu vēl, tev vēl pietiekam daudz ir. Lūks. Paskaidro, lūdzu man, kas ir Māris tāda un ar ko viņa ēd? O, es viņu tagad zinu. Māris ir man... Mitoļas tev. Jā? Nē. Kādā pasaulē mēs dzīvojam? Ar dabu saistīta, nu tā ko... Nē, nu arī ar dabu, jā, ar govīgi sevišķi un kādā pasaulē mēs dzīvojam Māris kā pasaulē. Pirmina. Gan redzamajā, gan arī neredzamajā. Gan materiālajā, gan pārmetiskajā. Laimes krūsts, Māris, tā kā. Varbūt tu vari izdarīt tā, ka šeit. Skaisti.
Jā, ļoti, tie koki ir nodomi stādīt tā ļoti sen atpakaļ. Es domāju par to, kur mēs bijām, tas sen atpakaļ. Vai, nu, papark ziets varbūt vēl. Pa labi. Māra sēdīts. Jā, bet mēs iesim.